Sastrēgums, tas ir indīgi. Vārdaši to pilsētu sakārtot, netērēju miljonu. Nu, domājies vēl. Zebra, sestdien, 15 pāri 9, TV6. Saule, mīlestība, prieks. Vislabākās lietas šai pasaulē ir bez maksas. Tāpat kā TV3 Play, video satura portāls, kurā ziņu tiešraides, filmas, seriāli un saturs bērniem tev pieejams par brīvu. Lejupielādē aplikāciju un skaties vēl ērtāk. TV3 Play, jebkurā laikā, vietā un bez maksas. Čalis no krietnajiem zagļiem spriedze seriālā Gandrīz paradīze. No 21. maija. Svētdienās TV6. Kā atpazīt kvalitāti acu mirklī? Pavisam vienkārši. Tev tikai jāatrod šī zīme. Lidl. Lieliska kvalitāte vienmēr izdevīgi. Cilvēki man ir teikuši, tu šeit neiederies. Tu neesi pietiekami laba, pietiekami sīksta. Tev pietrūks drosmes, bet trokšņu pilnā pasaulē. Es esmu tā, kur izvēlas. Izvēle ir tavās rokās, Luminor. Svinām Latvijas svētkus! Izvēlies labumus ģimenes svētku galdām veikalos Maksima. Banāni 1,19 € kilogramā. Ar paldies karti biespiens baltais 0,5 vai 9% 59 centi. Un lasis 9,99 € kilogramā. Maksima. Lai nekā netrūktu! Sāc savu dienu ar Nescafe Classic. Pilnīga un bagātīga garša. Pagatavota pēc mūsu firmas receptes. Kā klusums pirms vētras. Mamu, tēti! Viņa sauc mūs abus. Jā, bet tevi pēdējo, mīļais. Nescafe Classic. Izcili grauzdēta tavam rīta mirklim. Tagad jau veseliem 600 produktiem esam samazinājuši cenas, lai tu savā grozā varētu salikt ikdienā vajadzīgo. Meklē sarkano eirozīmi un iepērcies. Iespējams par zemāko cenu tirgu. Makaroni Fusilli dobele 1,15 €. Banāni 1,79 € kilogramā. Kā arī biespiena sieriņš Jepi 18 centi. Iepazīsties ar visiem produktiem un uzzini vairāk Rimi LV. Vasaras grila sezona nevar sākties bez tevis. Brauc uz Lidl un sāc grilēt jau šodien, no pirmdienas. Tumšās vīnogas bez kauliņiem – €59. Vītināta desa – €79. Cūgaļas lāpstiņas šašliks – €3,99. Lidl – tieši tas, kas vasarai vajadzīgs. Alerģijas dēļ jūties kā uz citas planētas? Fenkarol – ātri atvaira alerģijas simptomus. Kas ir īsta Latvijas garša? Tikai Latvijas produkti tā sadar kopā un rada mums sajūtu. Tā ir īsta Latvijas garša. Izvēlies vietējos produktus un audzē Latviju. Biespiens, Latgales piens, 2,49 €. Doktora desa ar vistas fileju gaļas nams ādaži, 3,59 €. Ar mans Rimī karti dzirkstošais vīns Rīgas šampanietis, 4,69 €. Rimī. Mammas mīlestības sargā, viņa man vislabākā. Mammas iedvesmots, radīts ar mīlestību. Emma. Iedvesmojies vasaras garšām kopā ar Rimī. Liellopu gaļas desiņas Mārupes desu darbnīca – 3,79 €. Mārtiņa desiņas Rīgas miesnieks – 2,69 €. Kā arī tomātu mērce Tautas – 1,15 €. Rimī. Lidl piedāvā Solimar – nedēļa spāņu un portugāļu gaumē. No 1. maija Argentīnas sarkanās garneles 8,99 €, Solimar vārīti turku zirņi €39 un Klementīnu sula tikai €99. Izgaršo pasauli ar Lidl. Lidl – prieks atļauties vairāk. Ja!
atklāj Mario piedzīvojumus! Tikai Nintendo Switch! Lielas uzvaras nenāk viegli. Tās jāizlauž caur uguni un ūdeni. Mēs tādas labi zinām. Kad iznākam no tumsas atpakaļ gaismā, top skaidrs. Te būs ko svinēt un atcerēties. Kopā ar Latviju svētkos un ar basketbola valsts vienību ceļā uz Eirobasket 2025. Rimi. 1, 2, 3. Making new traditions. Homemade pasta. Enjoy, cheers to us! And an ice-cold Coca-Cola. That's my recipe for magic. Vēl garšīgākai grila sezonai viss nepieciešamais Lidl veikalos no zīmola Grillmeister. No 1. maija apaļš grills 34,99, akmens pamatne picas cepšanai 12,99 un dzels grila panna arī tikai 12,99. Lidl, prieks atļauties vairāk! Miljonus gadu dinozauri nebija staigājuši pa zemi. Reiz izmiruši. Nu tie gatavi atgūt iekavēto. Stīvena Spilberga leģendārais grāvējs Jūras laikmeta parks. Trešdien. 10:06. Parasti tas, kas notiek komandas ģērbtuvēs, tur arī paliek, taču ne šoreiz. RFS futbola klubs piedāvā unikālu iespēju kopā piedzīvot zaudējumu rūgtumu un uzvaru eiforiju. Cīņā par sapni spēlēt uz lielās Eiropas futbola skatuves. Tik atklāti kā nekad. Pirmās trīs dokumentālā seriāla Cīņa par sapni sērijas. Šo svētdien 20:06. TV6. Sīvā līderu spēkošanās Eiropas rallija čempionāta atklāšanā līdz jutējiem sola aizraujošu sezonu. Piedzīvojuši ķibeles ar riepu, Mārtiņš Sesks un Renārs Francis noskaņoti nopietnai cīņai Kanāriju salu asfalta ceļos. ERC Kanāriju salu Powerstage ātrumposms. Sestdien, 7:00, TV6. Tu patīci sev? Nu tā, pa īstam. Es, Madara Meijera, un raidījums Ēd kusties baudi ir atpakaļ. Piesakies mūsu otrajai sezonai. Būs aizraujoši, grūti, ar smiekliem un sviedriem, bet pats galvenais – ar rezultātu. Aizpildi anketu tv3.lv līdz svītra Ēd kusties baudi. Nenokavē! Kad pasaule nostājas pret tevi, glābt var vienīgi draugi. Šau. Mūzika, meitenes un matu želeja. 3-4 uzstājas Sing Streetā. Rītvakar 10:00 TV6. Viņš ir atgriezies. I need your clothes, your boots and your motorcycle. Uz zemes šim kareivim ir tikai viens cienījams pretinieks. T-1000 uzlabotā versija. Get down. Terminators 2. Sprieduma diena. Šovakar 10:00 TV6. Līdz lielajam hokeja pavasarim ir palicis tikai mazliet vairāk par nedēļu. Latvijas hokejisti pēdējā pārbaudes mačā pirms māju čempionāta dosies cīņā pret Dānijas komandu. Ieslēdz un sajūti lielā hokeja garšu. Devis ir pa īstām. Īsta ripa, īsts ledus un īsta cīņa. Latvija pret Dāniju. Ceturtdien, 4. maijā. Bez 5:00 TV6. Piedāvā Tode, jumts manai mājai. Un Sportland, Latvijas hokeja izlases oficiālais fanu veikals. Jau tūlīt laiks iepazīt dziļos Amerikas mežus un skarbos to iedzīvotājus. Savukārt 10:00 Džeimsa Kamerona kulta fantastikas grāvējs Terminators 2. Sprieduma diena.